Re, viss ēters ir te! Bet nu jau varam teikt, ka sācies Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Pilsētās un arī novados citas iemirdzas Ziemassvētku egles. Un uzrunātie iedzīvotāji vairāk par visu šogad vēlas, lai cilvēki savā starpā saprastos labāk. Un lai atkal būtu svētki. Ziemassvētku gaidīšanas laiks šogad sācies ar baltu sniedziņu, ko īpaši steidz izmantot mazākiem. Tomēr nemazāk tiek gaidīts brīdis, kad lielajā pilsētas eglē, kas Jelgavā jau 10. Gadu veidot no daudzām mazām eglītēm, iemirdzēsies uguntiņas. Jā, protams. Vai ne? Mēs vienmēr gaidām eglīti. Jā. Brīdis, kad gaismas virtenes sāk sadāns ar krāsainiem eglītes dekoriem, epidemioloģiskās situācijas dēļ jau 2. Gadu notiek bez organizētas skatītāju klātbūtnes un ierastiem pasaku tēliem. Tomēr tas joprojām ir maģisks brīdis, un ikvienam nejaušiem klātsošiem liek kaut ko vēlēties un novēlēt. Cilvēki visi būtu vienoti šajā laikā, atmestu visus šīs stereotipus par vakcinēšanos, nevakcinēšanos, būtu vienotiem beidzot. Tas būtu tas īstais laikam. Jā, un tādu mieru sabiedrībā droši vien vairāk, lai visi nav tādi uzvilkti un satraukti par visu šo situāciju. Īpašu sveicienu videoformātā jaugauniekiem sarūpējis Adolfa Alnāna teātrs, kur šoreiz aicina uz mirkli piestāt pasakā. Lai brīnumiem piepildīts jums šis svētku laiks! Lai mēs bieži vien ieraudzītu to, ko varbūt kādreiz pat negribam redzēt un paējam garām, iztēlojoties, ka tas nemaz nenotiek. Pirmās adventas vakarā izgaismots arī viss ogres novada galvenās eglas. Arī šai pusē prieks esot par īpašo noskaņu, bet lielākā vēlme, lai atkal atgrieztos svētki. Ziemassvētki tiks sagaidīti bez nekādiem mājasēdēm, ka mēs varēsim ģimenes lokā nosvinēt ar saviem radiem vismaz šogad beidzot. Došana un dāvāšana, jo šeit ir tas laiks, kad mēs atceramies par pilnīgi visiem, kad mēs varam pateikt paldies gan senioriem, gan cilvēkiem, kur nāk palīgā, gan, protams, saviem tuvākajiem. Ar rakstītām kamanām Ziemassvētki iebraukuši tukumā. Eglīte savu tērpu šogad gan nesot mainījusi, tomēr tā tik un tā esot īpaši skaista. Un Ziemassvētki taču ir brīnumu laiks, kam šogad īpaši griboties ticēt. Kad būs iespēja braukt pie radiem un nebūs jāpavada tikai mazā maisaimniecībā ar sirsnīgākām sajūtām, jo mums arī ģimenes situācija pamainījusies, tā kā mums tie katru svētku tagad būs daudz foršāki. Daudzās pilsētās galvenais Ziemassvētku simbols egla ietiksies šajā nedēļas nogalē, bet visur svētku noskaņas varēšot baudīt visu decembri un janvāri. Mierpilnu Ziemassvētku gaidīšanas laiku novēlot Sandra Leitāne, Dats Siliņ, Jānis Rents, Andrs Pāns, RET TV.